un mans novēlējums droši vien būtu nevis gaidīt, gaidīt to brīdi, kad Latvija būs, es nezinu, attīstītākā tur jomu jomās, un tad mēs būsim lepni un beigi priecīgi un beigi laimīgi, bet vienkārši pastīties apkārt, saprast, kāda viņa ir tā valsts, kurā mēs dzīvojam, kāda mēs esam, un vienkārši pieņemt to. Un būt laimīgiem un apmierinātiem par to, kas neparedz to, ka mēs nevaram kaut ko mainīt un censties kaut ko uzlabot, bet būt laimīgiem un apmierinātiem par esošo situāciju tagad. Ja problēma ir tajā, ka tas brīdis, nu, kad visi sportisti, visi basketbolisti būs Porziņģi un visi vārdsargi būs Artūra Irbes un visi režisori Alvi Hermaņi, var nepienākt vienkārši tās brīdis. Un ja mēs atliekam, ka mēs gaidām to brīdi, ka mēs būsim tad baigi laimīgie un kāpiens Everestā, es domāju, ka ir daudz, daudz, daudz būtiskāks par pašu virsotas sasniegšanu. Process. Jā. Un arī novērtēt, ka mums jau patiesībā uz šobrīd ir diezgan daudz, vai ne?